Re, viss ēters ir te! Vakar noslēdzās ziemas brīvlaiks un skolēni atsāka mācības. Un visu šo mēnesi skolēniem un arī skolotājiem būs biežāk jāveic Covid testi. Tiem, kam ir Covid certifikāts, pašatests jāveic mājās divreiz nedēļā. Savukārt nevakcinētajiem skolēniem divas reizes nedēļā mājās, bet vienu reizi nedēļā skolā pultests. Jā, un par aktuālo situāciju atsākoties mācībām šorīt izvaicāsim Izglītības un zinātnes ministri Anitu Muižniec. Labrīt! Labrīt! Sveiciens jaunajā gadā! Jauns gads, jauns mācību gads atsācies skolās. Nu, vērtējot šī brīža epidemiologisko situāciju, kādus riskus jūs redzat izglītības nozarē ar mācībām klātienē šajā semestrī? Jā, paldies par jautājumu, paldies par labu vēlējumiem. Es ceru, ka cik labi esam iesākuši, tik labi un vēl labāk arī turpināsim. Bet par epidemioloģisko situāciju un kontekstā ar izglītību skaidrs, ka mums joprojām ar Omikronu ir dažādas neskaidrības, bet, kā es arī vakar minēju, mēs 1. Septembrī esam, manuprāt, ļoti labi pierādījuši, ka skolas var strādāt klātienē. Protams, tas dod atspaidu arī uz to seku mazināšanu, kas ir iepriekš radušās, un šobrīd ieviešot arī papildus testēšanu, mēs tiešām redzam, ka mēs varam turpināt. Tā kā baža par to, ka mēs varam mācīties klātienē un skolas spēj organizēt procesu, šobrīd nav. Jā, nu šobrīd, protams, tas lielais nezināmais, ņemot vērā, ka Omikrons izplatās pasaulē strauji, pie mums jau arī noteikti mēs nekur neizbēgsim, lielais nezināmais par to, kas notiks ar slimnīcām. Un, ja gadījumā slimnīcas tomēr atkal piedzīvos milzīgu pārslodzi un tiks arī kādi stingrāki ierobežojumi ieviest, vai joprojām spēkā ir tas uzstādījums, ka skolas pēdējās, ko slēdzas klātienes apmeklējumā. Tieši tā, to mēs arī pārunājām šodien sadarbības sanāksmes laikā un jāsaka paldies tiešām maniem kolēģiem, ka tā izpratne joprojām ir un mēs, manuprāt, tā ir tikai palielinājusies arī ar tiem pierādījumiem, ko mēs esam spējuši sniegt, skolas tiešām ir beidzamās un tikai nu, galējas situācijas rezultātā. Bet faktiski arī pieskaroties šim jautājumam, tiesa gan ļoti minimāli, man ļoti, ļoti liels prieks, ka nu jau arī kolēģi saka, ka par skolas lēkšanu mēs vairs vispār nerunājam. Tā kā tas arī ir tāds liels pavērsiens. Ja mēs jau pieminējām šo biežāko testēšanu šajā mācību gadā. Jūs teicāt, ka mācību gads sācies veiksmīgi raiti arī tajā ziņā. Tas nozīmē, ka vairs nav problēma un līdzīga problēma, kāds bija, piemēram, septembrī, kad bija šīs kapacitātes trūkumi, dažādas loģistikas problēmas. Jā, šobrīd testi ir piegādāti janvāra mēnesim. Vēl šīs nedēļas laikā mēs saņemam tādas nelielas precizējumus, tiešām, kur daži testi, piemēram, pietrūkst, tie arī tiek piegādāti, ir jau nākamā kārta ar piegādēm tiek organizēta. Tā kā tādu problēmu ar to nav. Protams, arī šis process, ka divas reizes nedēļā skolēni testējas mājās, arī atvieglo situāciju izglītības iestādēs, arī šīs loģistikas problēmas tā kā šobrīd ir stabilitāte. Jā, protams, būtisks jautājums ir par skolotājiem, protams, arī par skolotāju trūkumu. Nosakot, ka skolotājiem ir obligāti jābūt Covid certifikātam daļa, pedagogu pameta darbu, kad negribēja vakcinēties, kurš vienkārši sajūtās izdedis vai kādu citu iemeslu dēļ. Skolotājs pārstāvošās arotbiedrības vadītājs saka, mēs esam katastrofas priekšā. Tieši skolotāju trūkuma dēļ, ka trūks tie, kas var nodrošināt arī kvalitatīvu mācības skolēniem. Kā to situācija ir izcināta šobrīd? Šobrīd tie risinājumi ir vairāki no valsts puses. Protams, ka mēs aktualizējam informāciju semināros pa tiem līmeņiem, ko katrs var darīt. Tā pirmā lieta ir, skolas iekšēnē ir vairāki procesi, ko var sakārtot, pārkārtot. Es esmu minējusi gan blokstundas, gan to skolotāju, kuri nav pārslogoti, viņiem pielikt kādu priekšmetu un tam līdzīgi. Tātad pirmais līmenis ir skolas iekšēnē. Tālāk pašvaldībām ir vairāki instrumenti, kā tās var piesaistīt vēl papildus pedagogus. Piemēram, tie gan nav tādi uzreiz šajā nedēļā risinājumi, bet, piemēram, apmaksājot mācības studentiem, kas nebūtu nav tik liels izmaksas nodrošinot dzīvesvietas un tā tālāk un tā joprojām. Ko joprojām pašvaldības ne vienmēr pietiekam aktīvi izmanto. Un tad, protams, no valsts puses mēs nākamajā nedēļā izskatīsim finanšu ministra vadītajā darba grupā otro pakotni ar finansiāliem atbalsta pasākumiem
izglītības iestādē, tātad šo te pirmo, kas bija pirmajā semestrī attiecībā uz papildus pienākumiem saistībā ar drošības protokoliem un testēšanu un tām lietām un papildus arī šajā semestrī tiem pedagogiem, kas strādā virs savas pilnās slodzes un tiem, kuri ir nodarbināti gan, faktiski papildus veids uzdevumus ar hibrīdu kombinētajām mācībām un tā tālāk arī būs iespēja saņemt papildus piemaksas. Tās mēs izskatīsim nākamajā piekdienā un tad tālāk attiecīgi virzīsim uz valdību pēc pozitīvu lēmumu. Jā, tas tomēr tāds vairāk uz īstermiņu virzīts, bet ja tā ilgtermiņā runājot, kas ir tās uzstādnes, pie kā šobrīd ministrija strādā, lai tiešām šis skolotāju trūkums mazinātos? Jā, ilgtermiņš un šī vakanšu problēma tā nebūtu nav vakar radusies un tā arī nevar tikt atrisināta vienā mēnesī vai vienā semestrī. Ilgtermiņā, protams, mēs turpinām šo aizsākto mācītspēks projektu, kur īsākā laika posmā profesionāļi ir aicināti un tiešām aktivitāte ir pietiekami liela pieteikties šīm te studijām, lai varētu strādāt par skolotāju. Otra lieta, un bez kā mēs, diemžēl, nekāda nevarēsim iztikt, ir skolu tīkla sakārtošana, ko mēs arī ar šo te jauno pedagogu atalgojuma finansēšanas modeli redzam, ka tas būs liels solis pretī tam, lai mēs tomēr sasniegtu tādu vidusmēra proporciju attiecībā skolotājiem pret skolēniem. Jā, tieši par skolu tīkla sakārtošanu arī gribēju mazliet plašāk pajautāt. Nepopulāra lieta, ļoti sāpīga lieta tām vietām, kur skolas tiek slēgtas, jo skolas parasti ir tomēr arī tāds dzīvības avots, bet vajadzīgi, jo skatāmies arī pasaules pieredzi, protams, un runājam par skolotāju noslodzi. Kāda plāna šim gadam? Kas ir nospraust, kas tiks izdarīts skolu tīkla sakārtošanā? Šajā gadā mēs varam runāt kontekstā ar nākamo mācību gadu, kas sāksies septembrī, jo šobrīd mēs esam pieteikuši un arī valdībā gada nogalē ir apstiprināts šis te konceptuālais ziņojums par to, kādā veidā mēs virzāmies uz mērdotācijas sadali, kas attiecīgi stimulēs pašvaldības. Mēs esam tikušies ar katru pašvaldību. Man ir tiešām liels prieks par to, ka es redzu jaunos pašvaldību vadītājus, tiešām kā atbildīgus saimniekus, kas redz to kopējo situāciju un ir tiešām pauduši gatavību arī veikt šīs te korekcijas attiecīgi. Tām jau šobrīd būtu jāpieņem lēmumi par reorganizācijas procesiem nākamajam mācību gadam. Tā kā raudzīsim, bet arī mūsu pusē vēl ir pietiekami liels darbs līdz marta mēnesim izstrādāt gan gala vienošanos par detaļām, kas vēl konceptuālā ziņojuma laikā, protams, netiks pieteikts. Bet šobrīd ir skaidrs, kuras skolas, kur, kā... Tie ir pašvaldību lēmumi. Bet pašvaldības ir iezīmējušas, ko ir, tās plāno darīt? Saprotiet, viņas sarunās, protams, viņas pauž gatavību, ka jā, mēs redzam, mums ir viena vai divas izglītības iestādes. Bet tad, kad aizies līdz reāliem darbiem? Bet tie ir pašvaldību lēmumi. Tie ir pašvaldību lēmumi. Tātad šobrīd nekādas konkrētākas, plašākas informācijas? Nē, šobrīd negribētu pateikt, ka viena konkrēta skola vai kāda cita skola, jo tas, kas man savukārt ir svarīgi, man ir svarīgi, lai skolotājam ir pilns slodzes darbs, lai skolotājam nav, kā runā tautas valodā, jāsakas pa četrām skolām pilna slodze, kas ir ļoti svarīgi. Pašvaldībām ir rūme saspiesties, līdz ar ko mēs šobrīd esam sarunu procesā. Un es tiešām redzu, ka pašvaldības ir gatavas kārtot savu skolu tīklu, bet par to, kura konkrēta izglītības iestāde, tas pirmkārt ir viņu ziņā, un par to mēs noteikti runāsim vēlāk. Ja vēl runājam par pašreizējo mācību procesu, tad eksperti mediķi, protams, uzsver, ka balsts vakcinācijas saņemšana ir īpaši svarīga, sevišķi kontekstā ar omikrona paveidu. Pagājušajā vasarā, rudenī, jūs diezgan aktīvi ziņojāt par vakcinācijas aptveri pedagogu vidū. Kāda šobrīd ir situācija ar balsts vakcīnas saņemšanu tieši pedagogu vidū? Vai godīgi sakot, kopš mums visi skolotāji ir vakcinēties, patiešām detalizēti tagad arī no galvas baidītos nosaukt to procentu, tā kā mēs varam noprecizēt un tad es arī apsolītos tad sniegt publiskā ierast šo te informāciju, bet runājot par balstu vakcināciju, tā ir ārkārtīgi nozīmīga omikrona un droši vien arī nākamo variantu sakarā. Un man liekas, vispār ir ļoti svarīgi, ka mēs saprotam, ka ar šo vīrusu, faktiski tā
labākā lieta ir iet nevis šo te ierobežojumu ceļu un nemitīgi dzīvot tajā situācijā, kur mums kaut kas ir jāslēdz, kaut kas ir jāliedz ekonomikai strādāt, bet tiešām visiem vakcinēties un tai skaitā izdarīt šo te izvēli un informēto izvēli par iespēju vakcinēties un vajadzību. No otras puses arī valstī, protams, joprojām es uzskatu, mēs neesam pietiekami daudz izdarījuši tieši senioru pusē, jo mums ir ļoti labi rādītāji jauniešiem, strādājošiem, bet seniori joprojām ir tas galvenais, nu, es teiktu, iemesls, kāpēc arī mēs runājam vispār par jebkādiem ierobežojumiem. Un, protams, nu, masku lietošana un tās ir tās primārās lietas, par ko mums vispār vīrusa sakarā būtu jārunā. Maskas, medicīniskās vai FFP2 respirātori, šī ideja ir priekšlikums no Veselības ministrijas par to lietošanu sabiedriskās vietās. Vai jūs personīgi atbalstat šo priekšlikumu? Personīgi, protams, uzskatu, ka FFP2 maskas ir labāka aizsardzība ikdienas situācijā. Pat arī tās lietoju un man liekas, arī viņas praktiski ir ērtāks. No otras puses par tādu plašu FFP2 masku izmantošanu mēs teiksim, uzstādījumu, ka tās būtu tikai lietojamas šīs maskas, mēs varam runāt tajā brīdī, ka tās ir pieejamas cilvēkiem, ir tīpaši tiem, kuri varbūt nevar atļauties, jo tās nav tās lētākās. Un te valstī mēs arī esam devuši uzdevumu ekspertiem rast to risinājumu, kā valsts var iegādāties par iespējams zemāku cenu, bet tā, lai tās ir pieejamas faktiski jebkuram sabiedrības loceklim, kam tās nepieciešams. Protams. Jā. Paldies par sarunu šorīt. Paldies par sarunu. Paldies. Izglītības un zinātnes ministra Anita Muižnīte šorīt pie mums.